Pirmais, ko šorīt ieraudzīja daudzi jelgavnieki, bija vēja sagāztie koki aplūdušas ielas un pagalmi. Lietas Jelgavā līst jau no vakara un arī vējš tai naktī pievedrojās. Un šobrīd situācija ir šāda. Šeit kazarmes un pulkvežu briežu iela krustojumā vieni meklē numurus, citiem ir noslīkušas automašīnas, bet vēl citi meklē apkārt ceļus. Tatjāna stāsta, ka naktī braukusi un pazaudējusi automašīnas numurzīmi. Pagaidām gan izdevies atrast citu auto numurzīmes, bet savējo vēl ne. Kā jūsu mājai? Ne, mums vispār tur ārprāts. Visi koki ir pa galām, bet plūdums nav. Nu, mums mašīnas ir kārtībā, bet mums koki, mums ļoti daudz. Māja padarīciet uz ēku? Pagaidām nezinu. Krustojumā noslāpis arī kāds mikroautobus. Tā vadītājs stāsta, ka stāvot minūtes 20. Aizlija motors? Nu, var teikt, jā. Kāpēc riskējāt braukt? Kāpēc riskējāt? Man jāizbrauc kaut kā pareizi. Paskatieties, kāds ir vispār krustojums. Jā. Paskatieties, kāds ūdens. Paskatieties līdz busa rāmim ūdens. Jā. Nu, iedomājieties. Tad viņiem vismaz bija tur kaut kur jānobūtie ceļš, lai var apgriezties pareizi. Vai jāliek kāda zīmes vai kaut kas? Pēc brīža kāda viegla mašīna palīdz tikt mikroautobusam ārā no krustojuma. Līdzīga situācija ir daudzās pilsētas ielās un ne tikai ielās. Satiekam arī puišus, kuri atnākuši uz aplūdušajām ielām palīdzēt. Laikiem daudz palikuši maliņās, kaut kur daži nezin, ko darīt. Aizējam palīgā kaut ko pāris mašīnītes nolokā malā. Paši bišķiņi dabajam ūdeni mašīnā, bet nu viss kārtībā. Pāris dienas papaldēsim vēlāk, ja būs viss kārtībā. Kā jums šķiet, es saprotu, ka jūs ar autoremontiem esiet saistīti, kā ir ar tām mašīnām? Viņas pēc tam būs lietojamas? Lietojamas viņas būs, bet galvenais jau ir nepārforsēt. Aplūdušas ir nevien pilsētas ielas, pa kurām vietumas jābrien teju pāri ceļiem pa ūdeni, bet arī pagalmi, pagrabi, arī pašvaldības infrastruktūra un privāta māju dzīvokļi. Ja nemaldos, viss pagalms ir aplūdus, viss garāža pilnībā. Un dzīvokļos apakšējās stāvos? Pagraba aplūduši, ir aplūdušas garāžas, ir pirmie stāvi, pat ir tiem, kuriem zemākas grīdas ir aplūduši pa pirmie stāvi. Kā skaidro pašvaldībā, šādi plūdi nesot redzēti kopš 2014. Gada. Toreiz nokrišņu daudzums gan nesot sasniedzis pat mēnešu normu, bet naktī no sestdienas uz svētdienu pēc pašvaldības speciālistu aprēķiniem nolijusi 2 mēnešu normu. Pūstījumi ir daudz, bet šobrīd lielāka uzmanība tiekot pievērsta plūdiem. Tas viss trakāk ir veselā likne pagrabu, nu, arī izglītības iestāžu pagrabu, arī sociālās pārvaldes stacijas 13 un naktspatvēršanas pagrabi. Nu, tas ir tas, kas lielākas sekas. Vai tas nozīmē, ka nakts patvērsme, ņemot vairāk, viņa pat atrodas pagrabstāvā, viņa šonakt uzņems klientu? To mēs redzēsim, jo šodien 5:00 vēlreiz būs civilās aizsardzības komisijas sēde, un tad pēc tam tiks pieņemts lēmums. Šobrīd ir atļauts viņiem mitināties augšā. Līdzīgaina arī Jelgavas novadā. Tikai sāk un izpaudās naktī no 2:00 ar ļoti lietām lietavām un vētru. Un faktiski ir cietuši daudz gan pašvaldības infrastruktūra, gan privāta mājas, gan lauku labības lauki, tā kā cietuši ir visi. Šobrīd mums ir informācija par 3 privātu mājām, kurām ir uzgāzušies koki uz jumtiem virsū. Šobrīd iespējams tā nav pilnīga informācija, tāpēc ka mums ļoti daudzās vietās pašvaldībā nav sakaru. Ne Jelgavas novads, ne Jelgavas valsts pilsētas šodien vēl nezin, cik liels postījumus dabas tikai nodarījusi, jo palīgā saucieni joprojām turpina pienākt. Pilsētas doma iedzīvotājs aicina ne tikai zvanīt uz tālruņu 8787, bet arī rakstīt e-pastus. Uz adresi info@poits.jelgava.lv. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.